Droši vien atcerēsies tos laikus, kad acis tikko sniedzās līdz galdam, bet tagad jau skata tam pāri, jau raugās pa logu, grib zināt, kas tur notiek. Tā jau vienmēr bijis un būs, kad bērni izaug, viņu acis un sirdis pieder tālumam. Tā bija arī Ziemelim. Daļā meita Ziema bija izaugusi, pūrs pielocīts. Un tad vēl gadījās šis spēka vīrs Sals, lielais pasaules gājējs. Paņēma Daļavas sirdi. Kur nu vairs mājā noturēsi? Lai cik žēl Ziemelim šķirties, nepretojās. Lika piebraukt visstraujākos zirgus, vēlēja nest ārā meitas pūru. Ziemas īstenie brāļi smagnēja sniegmākoņi, nesa un nesa, krāva un krāva. Ne pusi nesalika, ragaus vai lūst. Pietiks, pietiks, nepacietīgi sauc Sals. Lai arī pietiek, piekrita Ziemelis. Nebanu uz visiem laikiem šķiramies. Sals iesēdināja līgavu kamanās un satvēra grožus. Tad viņi vēl pamāja palicējiem ar roku un aiztraucās dienvidu virzienā. Brauca dienu, brauca nedēļu, divas. Laimīgā līgava dalīja pūru. Pļavai balts paladziņš, tīrumam galdautiņš, priedēja balta cepurīte, eglītei villainīte, paeglītim cimdu pāris, ievu krūmam lakatiņš. Kad piebrauc pie upēm un ezeriem, spēka virs Sals taisīja dzirkstošus tiltus. Tur, kur viņi bija braukuši pāri, varēja droši iet tik viens. Saskrēja bērni ar slidām, ar slēpēm, ar ragaviņām. Gavilēja, urrā, Ziem ir klāt, Sals ir klāt. Ziemai un Salam atmaiga sirds. Kad nokļu pie mežupes, Sals teica, te mēs celsim savu māju. Ziema pamāja un Sals ķērās pie darba, bet arī Ziema nestāvēja dīkā. Viņa plūca baltas pūkas, dūnu pēļiem un spilveniem. Aiz kāda ciņa izslējās ziņkārīgas ausis. Tās stiepās garākas, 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 nu jau sprīža garumā, nu jau pusotra, pašķielēja apaļas acis. Kas te notiek? Ei, garausīt, kas tu esi un ko tu vēlies? Es esmu Zaķi Jānītis, un tu? Es esmu Ziema. Nepazīsti. Pirmo reizi redzu. Mamma gan stāstīja. Ko tad stāstīja? Ka tu esot laba, visiem dāvājot siltus jaunus kažokus. Kādu tu vēlētos? Baltu. Kad es ar tādu pieplaktu sniegam, neviens man neredzētu. Ne rudasti lapsa, ne pelēdis vilks, ne mednieku suņi. Būs tev tāds kažociņš. Un Ziema pasniedz Zaķēnam mīkstu baltu kažociņu. Zaķēns to mugurā un nu tik kūleņot klaigāt. Ziema skatījās, priecājās līdzi, smējās, tad teica. Man vēl atlikuši divi kažociņi. Pajautā draugiem, vai kāds vēlas, vai kādam nepieciešams. Labi! Un Zaķēns bija prom. Pieklauvēja pie lielās egles, kur zaros bija vāveru ģimenes māja. Ko teiksi? Ziņkārīgs vāverens pabāz galvu. Mežupes krastā Ziema kažokus dala. Baltus, mīkstus, tāds kā manējais. Un Zaķēns izslējās visā augumā. Jā, tev tāds der. Bet man te pa kokiem lēkājot balts neder. Manējais labāks. Varbūt stirniņai brūnītei vajadzīgs. Patiesi, kā es neiedomājos? Zaķēns joz pie stirniņas. Taču arī stirniņa nekāroja balta kažociņa. Starp koku stumbriem brūnais mazāk pamanāms. Bērzi šūpolē šūpojās vecmāmiņu vārna. Vai negribi jaunu kažoku? Mīkstu, pūkainu, baltu. Baltu kažoku? Vai tev jāncīt prāts? Manos gados. Melns, tikai melns man piederas. Melns tā ir ļoti cienījama krāsa. Un vārni lēnām pagrozījās, kā modas skatē, lai Zaķi Jānītis pats pārliecinās, ka tieši melnais tērps viņai piestāv vislabāk. Jānītis pamāja un smag nopūtās. Ko tu bēdā, mazulīt? Ziema sēd mežupes krastā noskumusi. Nav kam kažokus dāvināt. Tā, prātoja vecmāmiņu vārna. Pajautā žagatai, viņa zinās.
bet arī žagata nezināja. Tas nekas Jancīt, tūlīt izziņoši pa visu mežu. Un skat, jau pēc mirkļa mežu aplidoja vēsts, ka mežupas krastā ziema baltus kažokus dala. Ziema sēdēja un gaidīja. Neviens nenāca, un jo ilgāk viņa gaidīja, jo skumjāka kļuva. Te pa pašu pakrēsli atecēja sermulītis. Teica, man ļoti noderētu baltus kažociņš. Tā, nu bija atlicis tikai viens kažociņš. Bet tam īpašnieks neradās un neradās. Vai tiešām būs jāved atpakaļ uz ziemeļu zemi? Nebēdējies, mīļā, pats iešu un sameklēšu, kam kažoks vajadzīgs. Mierināja sals, noskūpstīja ziemu uz baltās pieres un aizgāja. Palikusi viena bez stiprā sala aizgāda, ziema pavisam sanīka, izplūda asarās. Samirka viņas siltās villainas un seģenes, baltie palagi un galdauti. No jumtiem pakšķēdams pilēja lāsītas, visur ūdens un ūdens. Pat tilts pār mežupi, ko tik prasmīgi bija uzcēlis sals, kļuva nedroši. Atkusnis, sūrojās cilvēki. Bērni saīguši skatījās pa logu. Slēpes, lidas, ragaviņas garlaikojās. Kur no tādā laikā? Bet pie ziemas mājokļa mežupas krastā pulcējās viņas draugi un mierināja kā prasdami. Žagata ziņnese katru vakaru skrēja tur radio klausīties, lai varētu pavēstīt, kur pat laban atrodas sals. Nāk, nāk, mīļā, uz šo pusi nāk, rīt pievakarē būs klāt, beidzot aizelsusies, ziņoja Žagata. Nezinu, vai Žagata bija kļūdīsies vai radio, bet sals jau tajā pat naktī bija klāt. Ziema patecēja pretī, pēdās tumšas ūdens paltis. Ak, tu mana bēdulīte, nu mums bēda izbēdāta. Sals noglāstīja līgavs plecu un ielika viņas saujās putneli, pelēku kā dūmu kamoliņu. Zvirbulis? Es gribu tavu balto kažoku, noķerkstināja dūšīgs zvirbuļu puika. Tu? Kāpēc? Visi zvirbuļi taču pelēki. Visi pelēki, es būšu balts. Kāpēc? Ļaudis bieži saka, tāds kā baltais zvirbulis, bet kāds? Bērni nav redzējuši, tagad lai paskatās. Dižojās zvirbulis un tikko dabūjis jauno tērpu, aizsteidzās uz ciematu. Naktī vēja kumeļos attrauca ziemas īstenie brāļi, sniega mākoņi, māsiņu apraudzīt. Atveda pūru, atveda tēva ziemeļa sūtītās veltes. Un atkal zeme sēdza baltas sniega segas un villainas. Sals salaboja pajukušos ledus tiltus, un it visur droši varēja staigāt ziemas prieki, nebaidoties saslapināt kājas un samērcēt kažokus. Bet naktīs pie bērniem atnāca sapņi, skaisti, ziemīgi. Klauvai arī tagad tie negaida tepat aiz loga. Aizver actiņas, gan tad viņi sameklēs vietiņu uz tavas pilvena. Ar labu nakti, bērns!